Kīvā ielās jau kursē Rīgas ziedotie trolejbusi un ikdienu atgādina pilsētniekiem par Latvijas sniegto atbalstu. Tā stāsta Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko. Viņa vēstnieka pilnvars šonedēļ beigsies, bet šodien viņš kopā ar Rīgas mēru apskatīja trolejbusu, kas piedalās pasaules Ukrainas atbalsta akcijā. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Šis trolejbuss turpmāk ikdienas kursēs maršrutā Jugla Ziepniekalns Jugla. Šis maršruts izvēlēts, lai vēstītu par akciju United 24, kur piedalās daudzas Eiropas galvaspilsētas. Noskanējot QR kodu, iespējams ziedot Ukrainas atbalstam. Šodien Ukrainas vēstnieku Latvijā izveda godāplī. Viņš norāda, ka Latvijas atbalsts ir nerimstošs. Gribētu vēlreiz pateikties latviešiem par sniegto atbalstu. No Ukrainas armijas, no Ukrainas tautas, no visiem tiem cilvēkiem, kas tagad sēž bumbu patvertnēs. Paldies jums par to, ko darāt katru dienu. Viņš izceļ Ukrainai ziedotos autobusus. Pats pārliecinājies, ka tie Kīvā labi kalpo. Es pat esmu redzējis tos autobusus Kīvā. Vienu no tiem es apturēju ceļa vidū, un šoferis nevarēja saprast, kāpēc tam autobusam tā metos virsū. Paskaidroja, kādēļ. Viņš man pastāstīja, ka autobus bija ļoti labi sagatavot, ļoti labi kursē, un tieši tādēļ, ka bija labi sagatavot tehniskā ziņā. Ļoti labi, ka ir tās uzlīmes ar Rīgu. Vizuāli ļoti labi var redzēt, ka autobus ir no Rīgas Kīvai. Sanāk, ka kursē 21 autobuss, un vizuāli izskatās, ka Kīvā ir tikai autobuss. No Rīgas. Sadarbība ar Oleksandru Miščenko bija laba. Šā gada laikā izveidojusies draudzība, bet atbalsts nepārtrūks pēc vēstnieku maiņas, saka Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Līdz mums būs pieņemts budžets, mēs varēsim arī turpināt arī finansiāli atbalstīt. Un pats svarīgākais, protams, lai bēgļi, kur joprojām brauc uz Rīgu, šeit varētu justies droši un pasargāti. Es esmu pārliecināts, ka mēs uzvarēsim un izdarīsim to kopā. Kopā uzvarēsim. Šīs akcijas iniciators ir Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Akcijai pievienojušās arī Vīnas, Viļņas un Prāgas pilsētas. Un pavisam drīz šādi sabiedriskie transporti sāks kursēt arī Amsterdamā, Briselē un Stokholmā. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.